Esiet sveicināti ēterā Rīgas studio, un šodien mums ir ārkārtīgi interesants viesis. Es pat brīnos, ka mēs tomēr dabūjām viņu šeit. Tas ir partijas Latvija pirmā vietā un Latvijas Saeimas līderis, protams, un Latvijas Saeimas deputāts Ainārs Šlesers. Sveiki. Sveiki. Šleserkungs, jautājums, kurš varbūt nav ordināls, bet gribētos no jums tomēr dzirdēt. Kas notiek Latvijā? Cilvēki turpina braukt projām, Latvija izmirst. Pagājušā gadā nomira 30 tūkstoši cilvēki, 14 tūkstoši bērni tikai piedzimuši. Latvija pēdējo 5 gadu laikā aizņemās vidēji 2 miljardus eiro. Tātad mēs grimstam parādos. Nākamgad Latvijas nodokļu maksātāji maksās vairāk nekā 500 miljardu eiro, lai apkalpotu 21 miljārda parādu. Un, ja tas tā turpināsies, tad nākamo 10 gadu laikā ārējais parāds sasniegs 50 miljardus un būs jāmaksā no miljārda līdz 1,5 miljārdam, lai apkalpotu šo parādu. Principā mēs grimstam parādos, mēs esam situācijā, kad maksāt nespēja var iestāties jebkurā brīdī. Ja lielie kreditori atteiks mums pārfinansēt parādu, principā Latvija iestājas maksāt nespēju. Un tieši tāpēc ir pienācis pēdējais brīdis kaut ko darīt. Latvijai ir nepieciešams strateģisks plāns, kā attīstīt ekonomiku, kā piesaistīt investīcijas, kā palielināt Latvijas eksportu. Un to ir iespējams izdarīt tikai tad, ja ir profesionāla valdība un profesionāla vadība pilsētā. Un man kā politiķim šodien ir skaidrs viedoklis, ka tā, kā mēs dzīvojam patreiz, tā dzīvot nevar. Un ja mēs salīdzinām Tallinu, Viļņu un Rīgu, tad, ja kādreiz mēs runājam, ka Rīga bija kā Baltijas pērle, tad šodien mēs esam kā province, jo Tallina un Viļņa attīstās strauji, tur nav tukšas telpas, tukši veikali, kafejnītes pilsētas centrā. Pie mums, diemžēl, šeit mēs esam studijā pašā Rīgas centrā, Vecrīgā, un nākot uz šeien es redzēju ļoti daudz tukšus skatlogus, kas apliecina, ka situācija, diemžēl, nav tik laba. Man draugi, kas brauc no tās pašas Lietuvas un arī no Igaunijas, viņi jautā, Rīga tagad ir pilsēta, kurai galvenais lozungs ir iznomā visos skatlogos. Viņi tā pajokoja, bet es īstenībā šajā jokā saredzu drausmīgi rūktu backgroundu. Un tad uzreiz man ir jautājums, ok, ja visi ir tik slikti un ja visi ir tik drūmi, kā tika uzīmēta šī bilde tikko, vai vispār kādam ir saprašana par to, vai vispār kādam ir kaut kāda ideja, vai ir kaut kāds plāns. Es tagad nerunāju pa jums un pa jūsu partiju, bet vispār pa mūsu globālo politisko establishmentu. Vai kādam ir vispār saprašana? Es varu pateikt to, ka esošai varai plāna nav nekāda. Viņa dzīvo uz parāda, turpina aizņemties. Tā ir viņa stratēģija noturēties pēc iespējas ilgāk pie varas. Un, ja jūs uzdosiet jautājumu finanšu ministrijas ierēģiem, kā jūs plānojat atdot šos parādus? Viņiem nav. Nē, viņiem ir plāns neatdot. Viņi saka, mēs neplānojam atdot, mēs maksāsim tikai procents. Bet, kā jau es teicu, ja mēs pa 2-3 miljārdi turpināsim aizņemties katru gadu, tad pēc 10 gadiem ārējais parāds būs 50 miljārdi. Un tas nozīmē to, ka valsts, kas izmirst, cilvēki brauc projām un valsts noveco, jo jauni cilvēki, tie, kas strādā, viņu skaits samazināsies, pensionāru skaits palielināsies, situācija traģiska. Un tieši tāpēc man kā partijas Latvija pirmajā vietā priekšsēdētājiem, līderam ir skaidrs viedoklis. Esošā vara ir jānomaina, un pirmais solis, kas ir jāizdara, ir jānomaina Rīgas vadība, jo Rīgas vadība šodien ir principā nolaidusi Rīgu līdz kliņķiem, un es esmu skaidri definējis, ka es esmu gatavs pārņemt šo varu nākamajās vēlēšanās. Man ir skaidrs attīstības plāns, protams, viss ir vēlētāju rokās, jo to ir iespējams izdarīt tikai ar vēlēšanām. Tātad, un principā uz šīm nākamajām vēlēšanām būs divas iespējas. Vai nu balsot par jebkuru no esošām partijām, un tad bardaks turpinās, tāds pats, kāds ir bijis un būs vēl sliktāk, vai arī balsot par Šleseru. Šlesers nākamajās Rīgas vēlēšanās nākamā jūnijā būs vienīgā alternatīva esošai varai, jo visi pārējie, kas nāk,
tie cilvēki, kas kā savā laikā viens politiķis teica, kas dzīvē nav pārdevuši putekļu sūcē, un cilvēki, kas ar biznesu nav nodarbojušies, un kas nesaprot, kā piesaistīt investīcijas, palielināt Latvijas eksportu, viņi nevar nodarboties ar Rīgas attīstību. Lai Rīgu attīstītu, ir nepieciešami lieli projekti, un es redzu to, ka ja šodien mums izdotos nomainīt varu pirmkārt Rīgā un pēc tam valstī, ir iespējams Latvijai piesaistīt nākamo 10 gadu laikā investīcijas vismaz no 50 līdz 100 miljardiem. Un ja tādas investīcijas ienāks iekšā, tās būs jaunas darba vietas, tie būs jauni nodokļi, tās būs jaunas iespējas, jo vienīgā iespēja, kā mēs varam izlīst no šī purva, ir palielināt ienākumus. Ienākumus ir iespējams palielināt tikai un vienīgi caur investīcijām ekonomikā, vietējām, ārvalstu investīcijām, bet tās, kas paliek mūsu ekonomikā un no kurienes arī mēs iegūsim naudu, lai maksāt pensionāriem pensijas, skolotājiem, mediķiem, policistiem, algas un tā tālāk. Šlezerkungs, nesen bija notika jūsu partijas kongress, kurā jūs nācāt ārā ar tādu skarbu savu pozīciju un arī partijas pozīciju, kad nost ar šo varu, nost ar šo vienotību, kur 20 gadus jau pat vairāk vada šo valstu un ievedusi šo valstu purvā. Es citēju, tas bija Šlezers kongresā. Un spriežot pēc visām ārējām pazīmēm, tas draugu pulks partijas tusiņā jums ir tā stipri samazinājies pēc šīs deklarācijas. Redziet, es jau nemēģinu vienoties ar tiem, kas šo Rīgu un valsti noveda līdz šim purvam, līdz bankrotam. Mans uzdevums ir pārliecināt Latvijas iedzīvotājus, pirmkārt rīdziniekus, jo es startēšu tieši Rīgas vēlēšanās par to, lai viņi atbalsta Ainaru Šlezeru kā nākamo Rīgas mēru. Tāds ir mans piedāvājums. Un redziet, iepriekš bija tā, bija Covid, tad bija situācija Ukrainā. Vienmēr ir kaut kādi iemesli, kāpēc kaut ko nedarīt. Bet tā galvenā lieta tāda, kad ja jūs šodien paprasītiet uz ielas, kuri ir tie cilvēki, kas virza Latvijas ekonomisko attīstību, viņi nenosauks nevienu. Tas nav ne premjers, ne prezidents, ne ministri. Tā ir kaut kāda vienkārši valdība un kaut kādi departamenti, kaut kādi ierēģi, kas principā tā nevar būt. Vienmēr ir jābūt kādam atbildīgiem. Un es domāju, ka Rīgai ir vajadzīgs saimnieks, un es esmu gatavs rīzniekiem piedāvāt savu kandidatūru. Ir jāatcerās, ka pirms vairāk kā 100 gadiem, tad, kad mēs bijām Krievijas impērijas sastāvdaļa Rīga, Rīgā bija mērs, kas bija vairāk nekā 10 gadus mērs, Džordžs Armistedts. Viņa laikā praktiski visas jugendstila mājas tika uzbūvētas. Ja mēs ejam un apskatām kluso centru, Alberta iela, Elizabetes iela, visas šīs skaistās ēkas ir uzbūvētas laikā ap 1900. Gadu līdz 1913. Gadam, līdz Pirmajam pasaules karam. Rīga attīstījās, bija fantastiski skaista pilsēta, bagāta pilsēta, un tas notika mēra Armistedta. Rīgai ir vajadzīgs jauns Armistedts, ja, tas, kam ir vīzija, kā to darīt. Un ne tikai vīzija, bet arī zināšanas, kā piesaistīt naudu, kā piesaistīt investīcijas. Piemēram, patreiz tiek realizēts viens projekts Rīgā, par kuru daudz ir dzirdējuši, kura tiek paredzēta Andrejsalas pārbūve Rīga Waterfront. Tas ir mans ģimenes uzņēmums, kas kopā ar partneriem realizē šo projektu. Mēs esam piesaistījuši investorus no apvienotiem Arābu Emirātiem, un šajā projektā tiks investēt vairāk nekā 3 miljārdi eiro nākamo 10 gadu laikā. Tas nozīmē, tur būs tūkstošiem jaunu darba vietu būvniekiem, inženieriem, arhitektiem, dizaineriem, būvmateriālu ražotājiem, mēbeļa ražotājiem, veikalniekiem, kafejnīcā strādājušiem, viesnīcā strādājušiem un tā tālāk. Mēs būvējam jaunu pilsētu, bet šis viens projekts nevar atrisināt visas problēmas. Tas var būt ankur projekts. Mums ir nepieciešams piesaistīt vēl un vēl. Un es teikšu tā, ka Rīgai ir jāsadarbojas ar visām pasaules pilsētām un valstīm, un es redzu to, ka, piemēram, bija premjers Kariņš,
piecus gadus bija premjers Kariņš. Viss atcerās to, nu, ka viņš, lidinājās uz nodokļu maksātāja rēķina. Bet tad, kad es Kariņam vienreiz tur saimā prasīju, saku, tu biji premjers piecus gadus. Tu esi arī Amerikas pilsons. Kur ir Amerikas investīcijas? Kur, kāpēc Bill Gates neko nav investējis Latvijā? Kāpēc Mark Zuckerbergs vai Ilons Masks, nu tie lielie, kāpēc nelielu Silīcijas ielēju tu nepalīdzēji izveidot Latvijā? Viņam nav atbildes, tāpēc, ka viņš nekad nenodarbojas ar ekonomikas attīstību. Es uzskatu, ka mēs varam piesaistīt lielus investors no Amerikas, mēs varam piesaistīt lielus investors no Eiropas valstīm, no Ķīnas, nu piemēram, daudz runā par Orbānu. Bet Orbāns noslēdzis ir vienošanos ar ķīniešiem par daudz rūpnīcu būvniecību tieši Ungārijā. 16 miljārdi eiro tiks investēts Ungārijā, tur tiks būvēts gan rūpnīcas, kas ražos elektrokārus, gan saules paneļus, gan tos akumulātorus elektrokāriem, gan daudz ko citu. Ja. Mums ir jāstrādā ļoti radoši. Nauda pasaulē ļoti daudz. Mums vajag, lai šī nauda nāktu Latvijā. Ok, nu Orbāns nav tas populārākais personāžs gan Eiropā. Ne, bet es runāju par saimniecisko kā piemēru. Jā, bet tā saimnieks, ok, jā, bet mans jautājums īstenībā bija sekojuši, vai Šlesers un Latvija pirmā vietā jūtās tik stipri, ejot uz šīm vēlēšanām, ka jūs varēsiet paņemt un, teiksim, dominētāji Rīgas domē, ka jūs varēsiet visas tās pareizās idejas, jo to, ko es klausos, nu, grūti kaut kam pateikt, ka nē, nu tās ir muļķības. Nu, nē, nu pirmkārt, mēs esam vienīgā partija, kura apvieno latviešus un krievus un citu tautību pārstāvis. Roslikovs? Roslikovs tikai krievus, jā. Roslikova partijā latviešu praktiski nav, varbūt tur daži, bet kopumā viņiem ir tikai krievu jautājumi, kas viņiem ir aktuāli. Par saimnieciskiem jautājumiem Roslikovs nekad nav runājis. Nākamais Rīgas mērs piedāvāju tieši ekonomisko izaugsmu. Man ir pieredze, es 90. gados piesaistīju simtiem miljonu investīcijas no Norvēģijas, piesaistīju, atvērām Rīmī veikalus, es biju pirmais ģenerāla direktors Rīmī veikalos un arī līdzīpašnieks. Esmu atvēris daudz tirdzniecības centrus, no, viesnīcas. Līva Rīga, piemēram, arī jūsu produkts? Jā, es miljonus nopelnīju, pirms es iegāju politikā 98. Gadā. Man bija 26 gadi, es biju jau miljonārs, vai ne? Es izveidoju biznesu kopā ar Norvēģiem. Patreiz es piesaistu miljardu investīcijas no citām pasaules valstīm. A kā bija, kāds bija feelings, teiksim, 26. Gados es esmu miljonārs? Kāds feelings bija? Nu, man bija tik daudz tie projekti un idejas. Tai laikā man tas process vienmēr aizrāva, un tā nauda jau nav tā, ka tev nolikts miljonus uz galdu, un tad tur abrīno. Tu visu laiku reinvestē naudu, tu nopelni, tu investē nākamos projektus. Nauda strādā. Un ļoti bieži jā. Tā, ka tu pats nevari investēt privāti kaut kādās savās vajadzībās, bet tu visu laiku investē jaunos projektus. Tā es uztveru biznesu tai laikā, un man šis process interesē, un es esmu veiksmīgi to savā laikā darījis. Vienlaicīgi daudz uzdot jautājumu. Nu labi, Šlezer, bet tu biji valdība. Ko tad tu esi izdarījis? Un es arī gribēju jautāt. Un es varu atbildēt, jā, piemēram, tad, kad es biju satiksmes ministrs, lidostas Rīga apgrozījums, jūs varat uzguglēt un ieraudzīt. 2004. Līdz 9. Gads, 5 gadi, kad es biju satiksmes ministrs, mēs par 700% palielinājām pasažieru apgrozījumu. Es aizbraucu uz Īriju, atvedu Ryanair uz šajien, ieviesu apjomu atlaides, un cilvēkiem bija iespējas lidot sākot laikam no 20 eiro. Tādas cenas iepriekš nebija, jo tad, kad dominēja tikai Air Baltic, cenas tur vidējās bija 500 lati, jo tajā laikā bija vēl lati, ne mūsu nauda, nevis eiro. Un to es darīju. Ostās bija pārpildīts ar kravām, cilvēkiem bija darbi okay, dzelzceļā, daudz kur citur. Jā, bet es strādāju. Šodien, piemēram, mēs varam strādāt ar Kazahstānu, mēs varam strādāt ar Ķīnu. Esošais ministrs Briškens, viņš taču neko nav darījis. Jā. Kāpēc mēs nestrādājam? Tāpēc, ka es atvainojos mūsu valstī pārāk daudz idioti. Cilvēki, kas neko nesajēdz. Jā. Cilvēks dzīvē nav putekļu sūcē pārdevis. Viņš neko nav sasniedzis. Jā. Viņš ir bijis ierēdnis daudzos samatos, padomnieks. Nu, Briškens sēdēja Rail Baltic projektā 10 gadus. Jā. Un
tagad viņš saka, ka redziet, viņš nav atbildīgs par to, ka Rail Baltics ir iztērējis tur simtiem miljonu naudu un sliedas vispār nemaz nav sākuši būvēt. Ja. Tā kā kamēr tādi cilvēki ir mūsu valsts pārvaldē, nekas labs nebūs. Un tieši mans redzējums šodien ir ļoti vienkārši. Latvijai ir vajadzīga profesionāļu valdība un Rīgai ir vajadzīgs saimnieks. Un uz jūsu jautājumu kā ar tām pārējām partijām es šodien uzrunāju Latvijas iedzīvotājs un piedāvāju iedodiet Šlesaram 51%, lai man nevajadzētu ar šiem idiotiem un cilvēkiem, kas visu salaiduši dēlī, pat mēģināt par kaut ko vienoties. Tie, ja tiks ievēlēts kāds labs cilvēks no citas partijas, sadarbosimies, bet ne jau tā speciāli ar partijām. Šodien, kā es teicu, ir izvēle, balsojiet par jebkuru no esošām partijām un viss būs vēl sliktāk. Vai dodiet iespēju šajā gadījumā Šlesaram un es parādīšu un es varēšu saku, ja es laikā, kamēr Ukrainā notiek karš, esmu piesaistījis 3 miljārdu investīcijas, tas nozīmē, ka man ir zināšanas, kā piesaistīt vēl vairāk investīcijas. Un es ciešu varu pateikt, sadarbošos ar Tirdzniecības, Rūpniecības kamaru, ar Darba devēju konfederāciju, ar visiem uzņēmējiem. Jo uzņēmēji tie, kas rada biznesu, tie, kas maksā nodokļus, tie, kas rada darba vietas. Ja. Patreiz ierēģi domā, ka viņi ir tie, kas dala budžetu. Budžetu piepilda uzņēmēji caur īstām darba vietām, nevis ierēģi. Ierēģi to naudu apēd. Un tāpēc es aicinu uz sadarbi. Jā, bet es aicinu arī ierēģiņus balsot par Šlesaru. Kāpēc? Tāpēc, kad mūžīgi nevarēs sēdēt un dzīvot uz parāda. Un daudziem ierēģiņiem tie bērni un mazbērni arī ir aizbraukuši uz ārzemēm. Un tad, kad es braucu piemēram uz Latgalu un tikos ar cilvēkiem Latgalē, es viņiem saku, ziniet, ko es jums neko nesolu šodien nelielākas pensijas, nelabāku dzīvi no budžeta, jo mēs dzīvojam uz parāda. Bet es solu, ka es darīšu visu, lai ekonomika attīstās, lai mums lielāki ieņēmumi, un tad jums būs lielāka pensija. Nevis tā vienkārši, mēs jums vienkārši pacelsim. Jo tā vārds pacelsim, tas ir sinonīms vārdam, aizņemsimies vairāk naudas. Un Latgalē, tad, kad cilvēki teica, es darīšu visu, lai palīdzētu, lai jūsu bērni un mazbērni atgrieztos Latvijā. Mums vajadzētu vismaz pusi no aizbraukušiem atgriezt Latvijā, bet to nav iespējams izdarīt ne caur vienu politisku lēmumu, ne caur kaut kādām dotācijām tur vai palīdzībām. To ir iespējams izdarīt tikai tad, ja tie cilvēki ieraudzīs, ka Latvijā ir iespējams dabūt labi apmaksātu darbu. Un jo vairāk ekonomiskās aktivitātes būs, jo lielākas būs algas, jo lielākas būs arī izmaksas. Jo, piemēram, Norvēģijā ir viena no bagātākām pasaules valstīm, bet izmaksas tur arī viens no lielākajiem. Līdz ar to dzīvosim pēc principa, nebaidīsimies no lieliem izdevumiem, baidīsimies no maziem ienākumiem. Un mans uzdevums ir piedāvāt cilvēkiem iespēju palielināt ieņēmumus. Un es esmu gatavs, kā jau es teicu, sadarboties ar visām pasaules valstīm, piesaistīt investīcijas, lai bizness būtu šeit. Un mani galvenie padomdevēji būs visi Latvijas uzņēmumi, tie, kas strādā Latvijā, jo bez uzņēmumiem mēs neko nevarēsim izdarīt. Man ir zināšanas konkrētās jomās, bet vienlaicīgi es ļoti daudz tiekos ar cilvēkiem, kuriem ir arī idejas, ko un kā darīt. Ja. Ir idejas biznesā, ir idejas kultūras jomā. Piemēram, bija man šodien saruna ar Normundu Rudeviču, kur jūs labi zinat. Ja. Yeah. Viņš jau cik gadus nesājas ar projektu, ka vajadzētu uzbūvēt holokausta muzeju tādu pašu, ka tikai čigāniem, kas gāja bojā otrā pasaules kara laikā. Viņiem ir idejas, kā piesaistīt naudu no ārzemēm, no dažādām starptautiskām organizācijām. Bet viņi diezgan pamatīgi bremzē. Jā, bet Rīgā viņu neatbalsta. Viņi pat nevar pateikt, kuru zemi mēs tev iedodam šim projektam un tā tālāk. Ja es uzskatu, ja kad labas iniciatīvas, kas pēc tam var piesaistīt turistus un dot Latvijas ekonomikai iegūmus, ir jāatbalsta. Un es Normundam teicu, ja es būšu Rīgas mērs, es atbalstīšu šo projektu. Es nevaru pateikt precīzi, kurā vietā, to droši vien būs jāsameklē un jāapskatās, kura zeme varētu būt piemērota, bet ideja par to, kad ir jādomā gan par kultūras attīstību, gan par biznesa attīstību un galvenais, lai Latvijas ekonomikā kaut kas beidzot sāktu notikt. Šlesaru kungs, kas notiek vispār ar mūsu budžetu tagad, jauno budžetu nākošajam, teiksim, gadam, jo spriežot pēc visām ārējām pazīmēm, tāds, tā kā joko tautā, viens no galvenajiem ienākumiem mūsu kasē, tas ir, tie ir sodi par ātrumu, sodi par nepareiziem parkingiem un tā tālāk un tā tālāk. Nu, visas visas ir represīvās iemaksas. Tas ir, diemžēl, pārspīlēts. Tas, kad viņi vāc sodus un tādā veidā papildina budžetu, tas ir fakts, bet lielākie nodokļi, ar ko ienāk nauda valsts kasē,
Tas ir pievienotās vērtības nodoklis, sociālais nodoklis un iedzīvotāja ienākuma nodoklis. Ne, nopietni runājot. Jā. Bet situācija ciparos ir iznīcinoša, jo mēs plānojam izdevumus nākamajā gadā 17,1 miljārds valstī, ienākumi ir 15,1. Tad jautājums ir tā. Kur mēs ņemsim šos 2 miljardus? A, kur? Aizņemsies un ārējais parāds no 19 atkal miljārdi izdevums. Palielināsies līdz 21. Un kā es teicu, nākamgad būs vairāk kā pusmiljards jāmaksā nodokļus, sastajā gadā būs pāri pa 600 miljoni jau, un viņš turpinās pieaugt, viņš nesamazināsies, jo ierēģi, politiķi esošie neplāno atdot, un idejas, kā pelnīt, viņiem nav. Un tieši tāpēc es, piemēram, lai jūs saprastu situāciju, cik mēs atpaliekam no Igaunijas, nu, ļoti bieži saka, ne, Igaunijā tur arī kaut kādas problēmas ir. Igaunijā dzīvo apmēram par pusmiljonu, par 500 tūkstošiem iedzīvotāju mazāk nekā Latvijā. Bet ienākumi viņiem ir 17,7 miljārdi no iekasētiem nodokļiem. Tātad valstī, kurā ir par vienu trešdaļu mazāk iedzīvotāji, iekasē 17,7 miljārdi pret mūsu 15,1. Un izdevumi viņiem ir 18,2 miljārdi. Tātad viņi aizņemsies tikai 0,5 miljārdus, a mēs aizņemsimies 2 miljārdus. Un tagad es jums pateikšu to traģiskumu. Mēs atpaliekam nevis par šiem 2 miljārdiem, bet mums tad, lai mēs salīdzinātu tiešām Igauniju un Latviju, būtu jāpareizinā ar koeficientu tā, lai Igaunijā būtu tikpat daudz iedzīvotāju. Un ja mēs gribam to cilvēku skaitu, tie, kas mums ir Latvijā, salīdzināt ar cilvēku skaitu, kas ir Igaunijā ar ienākumiem, tad šodien, lai mēs būtu vienādā līmenī ar Igauniju, mūsu ienākumiem būtu nepieciešams būt apmēram 24 miljārdi. Un tad mēs esam Igaunijas līmenī. Mums vienkārši jāpareiz, nevis pa 2 miljārdi, bet ja mēs pareizinām šos Igaunijas iedzīvotājus un plus vēl to 0,5 miljonu iedzīvotāju, kas mums ir vairāk, tad mums jāiekasē 24 miljārdi. A mums ir cik tagad ir? Tikai 15,1. Tas nozīmē, ka 8-9 miljārdi mums ir mazāk ienākumu uz iedzīvotāju kopīgo skaitu nekā Igaunijā. Ir, principā, ir nepieciešams trauksmes zvanus visus tagad zvanīt tā, lai cilvēki beidzot saprotie, ka jātiek vaļā no vienotības, jātiek vaļā no šīs varas, ir jānomaina esošā vara Rīgā un citur. Nav variantu. Šī dzīves parāda maksās ļoti dārgi, jo mēs, kas esam jau šodien jau virs 50, mēs jau kaut kā nodzīvosim. Mūsu bērni arī kaut kā nodzīvos vēl, bet mūsu mazbērni brauks prom no šīs valsts. Jo ziniet, kas notiks? Eiropa pēc kāda laiciņa pateiks, Latvija, jūs nespējat uzturēt jūsu ekonomiku, jums nav naudas, ko maksāt pensionāriem, skolotājiem, mediķiem, policistiem, jūs visu laiku aizņematies, ekonomika attīstās slikti, jo jūs esat izmirstoša nācija. Jums jāpalielina cilvēku skaitu. Un tad, ko izdarīs Eiropa, Brisele, to, ko viņi jau pateikuši. Tātad, ja jums pagājušā gadā piedzima tikai 14 tūkstoši bērna, bet nomier 30 tūkstoši, jums vajag papildināt katru gadu pa 16 tūkstošiem iedzīvotāju, tā, lai vismaz pa nulēm būtu. Bet, ja jūs gribat augt, tad jums gadā vajag 30 tūkstoši. Un kā jūs domājat, no kurienes viņi sūtīs šos cilvēkus? No Vācijas? No Briseles? Nē. No Āfrikas, no Sīrijas, no visām pasaules valstīm bēgļi pārpludinās Latviju. Latvija kļūs nedroša valsts, šeit būs bīstami staigāt pa ielu, tāpēc, ka tie cilvēki atbrauks, kas, ja tagad daži atkrieviskotāji, ja, kurus es gribētu patiesībā, nu, tiešām pateikt, ka viņi tiešām šo naidu izraisa milzīgo, ja, kas ir dzīvojuši padomi laikā, tur ir viena tāda dāmīta, vai ne, komunisti iespējams bijusi, viņa tagad tur atrada krieviskos. Tad tas, ko tad mēs darīsim tad, kad Latviju pārpludinās tie, kas nerunā ne latviešu valodā, ne krievu valodā, ne viņa kultūru zina un tā tālāk. Kas ir karojuši kaut kur? Kā tur bija? No viena grāva iebrauksim otrā? Jā, bet tas ir jāapstādina. Un tāpēc es šodien vienkārši saku, godājamie Latvijas iedzīvotāji, rīdzinieki un visi, ja jūs šodien nepamodīsieties no šī miega, kurā jūs esat kaut kā nozombēti caur Latvijas televīziju, caur visiem tiem propagandas raidījumiem, sakot, ka viss jau ir labi, tad mēs būsim situācijā, kad beigās, jo vienkārši atceraties, kā bija ar finanšu krīzi 2009. Gadā, viss,
nevar pārfinansēt vairāk, piemēram, Pareks banka bija bagāta, liela, jaudīga banka. Mēs viņi saka, ne, mēs jums nepārfinansēsim jūsu kredītus. Un ja jūs esat kādam parādā, jūs var iznīcināt. Un tas arī notika. Un tas pats var notikt ar valsti. Pēc kādu laiku pateiks, Latvija nav pašpietiekama. Un beigās mēs atsūtīsim no Briseles vadību jums. Un tie vienīgie nosacījumi, pie kuriem mēs jums aizdosim naudu. Un tad Latvija pārvaldīs Briseles ierēģi, kuriem neinteresēs ne latviskā Latvija, ne latviešu kaut kādas tur sensitīvās lietas. Viņi vienkārši tā pateiks, tā, tik daudz mums jānogriež tiem samazināsim pensijas, samazināsim algas un plus bēgļus uz Latviju, jo kādam taču jāstrādā Jā. Latvijā. Un tieši tāpēc es saku, šodien nākamā gada vēlēšanas ir izšķirošanas. Principā tas ir būt vai nebūt Latvijai. Ja mēs nenomainam esošo varu, ja nesākas attīstību un es esmu gatavs nākamos 10 gadus izdarīt visu, lai Latvija, lai Rīga būtu par vienu no bagātākām pilsētām un valstīm. Es esmu gatavs izmantot savas zināšanas. Ir jānomaina esošā ierēdniecība. Ir jānomaina. Tie, kas grib būt mūsu pusē, lūdzu, nāciet, strādāsim kopā. Bet tie slīņķi, idioti, es atvainojos, tie, kas neredz, ka mēs slīkstam, ka mēs esam uz šī Titanika, no viņiem jātiek vaļā. Un tad daudz saka, pagu, Lesar, tu plāno kādu atlaist, jā. Bet tu, ko tad darīs šie cilvēki? Piedodiet. Nevienam nav garantēta mūžīgā alga valsts pārvaldē. Ir sevišķi, ja tu esi padomnieks, konsultants, mums ļoti daudz tādi cilvēki. Bet, manuprāt, tā armija ir ļoti, ļoti liela. Lai daudzi cilvēki ir strādāt privātā padomnieku. Sektorā. Pa 30% valstī vajadzētu samazināt ierēģņu skaitu, lai, ja viņi ir tik gudri. Un ja viņi ir tik neaizstājami, lūdzu, ejiet privātā bet sektorā strādājiet. Bet savā laikā teica, ka pa pusi var saīsināt visu to plantonu. Es diplomāts saku, pēc būtības arī pa pusi var samazināt, jo tā efektivitāte šodien ir zem jebkādas kritikas. Ja tas ir jādara, bet tas ir jādara kādam, kas ir spējīgs pieņemt lēmumu, jo tagad sanāk tā, politiķiem atnes sagatavotos lēmumus ierēģi. Kā jūs domājat, viņi sagatavos lēmumu un pateiks, lūdzu, atlaidiet mani? Dabīgi, nē, dabīgi, es esmu jā. pats gājis savu reorganizācijām, kurā ierēģi katrs pastāsta, cik svarīgu darbu viņi dara, cik tas ir. Un ja politiķis ir idiots un viņš nesaprot, kas īsti ir jāizdara, tad viņi apčakarē tie ierēģi vienos vārtos. Jo ierēģi galvenā devīze tāda. Mēs esam pārdzīvojuši visus politiķus un pārdzīvosim arī tos, kas šodien ir atnākuši, jo viņi uzskata, ka viņi ir gudrāki. Es atkal uzskatu, ka šodien labākie ierēģi ir jāatbalsta, liekēži ir jāatlaiž un viss. Slesar kungs, back to money, kā saka, atpakaļ pie naudas. Kas notiek ar to likumu pieņemšanu, kāpēc mūsu valstī nav biznesam labvēlīga vide? Es saprotu, tas ir baigi globāls jautājums, bet pēdējās akcijas, kuras bija gan no restorātoriem, gan no viesnīcas īpašniekiem, nu, viņi vienkārši raudāja. Es vēlreiz saku, tāpēc, ka valstī ir pārāk daudz politikā idioti. Ja? Es atvainojos, ka saku, negribu nevienu aizvainot, bet cilvēks jāsauc pēc būtības. Viņi nesaprot to, ka samazinot nodokļus, tu vari palielināt ieņēmumus. Piemēram, PVN, restorāniem, kafejnīcām, kas ir aizvērušies. Viņi domā kategorijās tā. Ir Excel tabula, kurā finanšu ministrijas ierēģi saka, jūs zaudēsiet tik un tik 10 miljonus. Es atkal saku, mēs to pazaudēsim cilvēks, viņi brauks prom. Restorāni nestrādā, apskatieties, kur ir turisti. Kāpēc, ļoti daudz aizvērās. Jā. Daudz ir aizvērušies un viņi nevar atvērties, tāpēc, ka vasaras sezona ir pārāk īsa. Un es pirmkārt par PVN samazināšanu līdz 12 es atbalstu ar abām rokām. Es uzskatu, ka šī nodokļa samazināšana nesamazinās ienākumus valsts budžetā, bet gan tikai palielinās, jo būs vairāk darba, un mēs iekasēsim nodokļus ne tikai caur PVN, bet caur sociālo nodokli un iedzīvotā ienākuma nodokli, kas pašvaldībai ir svarīgs. Un tas viennozīmīgi ir jādara. Nav citu variantu, bet es jau veselu gadu valdībai piedāvāju priekšlikumu, un viņi nesaprot, jā. Es viņiem saku paglausīties. Viņi nesaprot vai viņi negrib saprast? Viņi nesaprot. Viņi nesaprot, vai, nu, patiesībā man neinteresē. Bet es esmu jau, man jau mute sausa no tām runāšanām, no Saeimas tribīnes, es esmu tiešā ēterā runājis tautsaimniecības komisijā. Es viņiem skaidri saku, 2000
4. Gadā, kad es biju satiksmes ministrs, es atvedu Ryanairu un mēs samazinājām, ieviesam apjomu atlaides pēc principa, jo vairāk pasažieru atved, jo zemāku cenu maksā aviokompānijas. Un tas bija pieejams visām aviokompānijām. Rezultātā mēs par 700% palielinājām ienākumus. Konkrēti, caur nodokļu samazināšanu mēs biznesu veicinājām. Tad, kad bija arī 2002. Gadā jāsamazina uzņēmuma ienākuma nodoklis no 25% uz 15%, tajā laikā arī finanšu ministrija teica, nē, nevar tas radīt zaudējumu 70 miljonus, es ar dūri pa galdu iesitu, teicu, vai nu es seju prom no šīs valdības ar visu partiju, vai arī dariet to, par ko mēs bijām vienojušies veidojot šo valdību, tas bija Repšas valdība. Mēs samazinājām nodokli, uzņēmumu ienākumu nodokli līdz 15%, rezultātā 3 gados mēs palielinājām ieņēmums valsts kasē par 200 miljoniem latu. Nevis mīnus 70, bet plus 200. Tas nozīmē, ka finanšu ministrijas ierēģi kļūdījās par 270 miljoniem latu. Tā nekas? Tā kļūda. Tā neko, šodien jā. Es viņiem saku, mums ir sezonā, kur brauc turisti. Nesezonā te visi tukši. Air Balticam tāpatās jūs dodiet naudu, dotēt, tur situācija nav tik laba. Es saku, nu tad nevajag vienkārši dāvināt Air Balticam naudu. Iedodam 50 miljonus investīciju attīstības aģentūrē, un kur izsludina konkursu, kur visas aviokompānijas var piedāvāt lētās nesezonas biļetes, piemēram, no oktobra līdz decembrim, no janvāra līdz aprīlim, par lēto naudu, apjomā nopirkt biļetes. Un ideja tāda, ka vidējā biļešu cena būs, pieņemsim, turp atpakaļ 50 eiro. Jo šodien aviokompānijas iekasē nuli, tā ir tukšā sēdvieta. Un ko mēs izdarām? Jā? Mēs šīs biļetes piedāvājam caur turoperatoriem visā Eiropā un sakam, mēs piedāvājam brīvbiļetes lidojumiem uz Rīgu. Uh-huh. Tas nav vietējiem iedzīvotājiem, lai viņi braukt terēt naudu citās valstīs, bet lai braukt uz šejien. Un tad ļoti daudz studenti, pensionāri un dažādi cilvēki, kas sāks braukt uz šejien, organizē šeit pasākums, tāpēc, ka ir brīvbiļetes. Bet mana ideja ļoti vienkārša. Es nevienam neko negribu dāvināt. Es gribu, kā teikt, taisīt normālu reklāmas triku, rezultātā valsts nopelnīs. Tātad, ja cilvēks ir gatavs pavadīt, pieņemsim, 3 naktis kādā no Latvijas viesnīcām, es pieļauju, ka viņš iztērēs no 200 līdz 300 eiro. Vienlaicīgi tikai par viesnīcu maksāt, plus vēl kafēnīcas, restorāna, veikala, viņš ir tērēs vēl 200-300. Tātad kopā no 400 līdz 600 eiro mēs iekasējam no viena cilvēka. Un mēs viņam 50 eiro iedodam kā tādu atlaidīte. Bet labums ir kāds, viņš šo naudu atved uz Latviju un iztērē. Ko mēs redzam? Kafēnīca strādā, restorāna strādā, viesnīca strādā, cilvēki nebrauc prom, ekonomika attīstās, tā nauda paliek Latvijas ekonomikā. Un caur 50 miljonu piešķiršanu un mēs varam piesaistīt sezonu apmēram 1 miljonu turistu. Tas apmēram 3 miljoni naktis viņi varētu palikt šeit. Tas ir mans priekšlikums. No, nevienam neko nedāvinam. Neviens no valdības nesabrot. Neviens? Es viņiem saku, izdevumi ir nula. Budžetā mēs savu šo programmu iekasēsim vismaz 100 miljonus, varbūt pat vairāk. Tātad, un plus vēl cilvēkiem būs šī nauda kabatās, tie privātie uzņēmumi, tie, kas dabūs šo naudu, kafēnīcas, viesnīcas, restorāni un tā tālāk, caur PVN, caur sociālo nodokli, caur iedzīvotāju ienākumu nodokli. Viņi nesaprot to. Viņi to nesaprot. No galīgi neviens. Nesaprot neviens, jā. Viņi nesaprot, viņi saka, jā, bet ierēģini to neatbalsta. Es esmu, tāpēc, ka nav neviens, kas ir gatavs ar dūri pa galdu iesies pateikt, vai nu šis lēmums iet cauri, vai mēs ejam prom no valdības. Tā būtu jārīkojas. Bet šodien, diemžēl, nu, nav uzņēmē. Bet varbūt uzņēmē. Visi tā arī gaidīs, kad šlasirs uzsitīs ar dūri pa galdu un aizies prom. Bet tāpēc es šodien saku, nē, es uzsitīšu ar dūri pa galdu un nomainīšu viņus. Es esmu pilnīgi pārliecināts. Es pēdējā laikā esmu saticies ar tik daudz cilvēkiem, it sevišķi Rīgā, bet patiesībā arī visā Latvijā, viņi gaida, kad kaut kas mainīsies. Bet problēma tā, ka daudz cilvēku vakarā skatās tur panorāmu, skatās ziņas, kritizē, un beigās, tad, kad ir pienāk vēlēšanas, viņi aizmirst aiziet uz vēlēšanām. Es varu pateikt to, tie cilvēki, kas grib nomainīt varu, lūdzu, neplānojiet atvaļinājumus ar braucieniem ārpus Latvijas jūnijas sākumā. Visi uz vēlēšanām un balsojiet, kas saka, jums ir divas iespējas. Vai nu par Šlesaru kā Rīgas mēru, vai arī par jebkuru no esošām partijām, un jūs būsiet nobalsojuši
par šo Titāniku, kas grimš šajā purvā aizvien vairāk un vairāk. Tā kā izvēles citas nav, jo šodien visi nosauktie potenciālie mēra amata kandidāti nevienam nav biznesa pieredze. Neviens dzīvē nav neko sasniedzis tādu, ko varat teikt, tas ir mans sasniegums. Bet to te smuki runā un labi izskatās. Nē, nu, es atvainojos, ja jūs negribat, lai jūsu bērni, mazbērni atgriežās, ja jūs negribat, lai mūsu ekonomika sāk attīstīties un lai Latvija, Rīga būtu bagāta pilsēta un valsts, tad balsojiet par esošiem. Es aicinu šajā gadījumā izdarīt izvēli. Un kā es esmu to pateicis arī kongresā, es bez politikas varu izdzīvot. Es varu aiziet un es atrisināšu savus jautājumus. Es varu dzīvot Latvijā, es varu aizbraukt uz citu valsti, ja man ir pietiekoši līdzekļi, lai es to atļautos. Bet Rīga, diemžēl, tad es atvainojos šajā purvā arī noslīgs. Ja? Un gala rezultātā Briseles vadība pārņems Latviju un viss būs pietiekoši slikti. Es bez Rīgas varu izdzīvot, bet Rīgai šodien ir vajadzīgs šlesars un tas ir tas, ko es piedāvāju. Ja kādam ir labāks plāns, lūdzu, izstāstiet, parādiet, ko jūs esat sasniedzis, bet nevar būt tā, ka kaut kāds ierēdnis, kas dzīvē putekļu sūcē nav pārdevis, tagad reformēs, mainīs, ko tu vari reformēt. Tu visu laiku domā par to krēslu, uz kura tu sēdi, lai tevi neizmestu ārā. Bet tas ir tik cilvēciski, nu šlesars kungs, nu. Es vēlreiz saku, biznesā jābūt stingrai pozīcija. Ir jāpieņem lēmumi, tie, kas labi strādā, prēmija, tie, kas strādā slikti, ārā pa durvīm. Ja? Un tas ir tas, ko es Rīgai piedāvāju. Tie, kas gatavi nākt strādāt Šlesera komandā, pelnīs naudu. Tie, kas negrib strādāt, lūdzu, durvis, ejiet privātā sektorā, dariet, ko gribat, ja jūs nebūsiet vajadzīgi manā komandā. Divi vārdi par Waterfrontu. Cilvēki dažādas valodas dzirdams ir apkārt, ja? Kā jūs zinat. Ir diezgan daudz skeptiķi. Diezgan daudz skeptiķi, kuri uzskata, ka tas nav reāli vispār šito pacelt. Ziniet, ko es gribu pateikt. Ir viena lieta, es neko nepārmetu pensionāriem, bērniem, nu, cilvēkiem bez pieredzes. Bet pietiekoši daudz skeptiķi ir arī starp uzņēmējiem, kuri uzskata, tas nav iespējams. Viņi tā kā norakstījuši šo valsti jau, jā. Es pateikšu tā, lūdzu, vismaz paklusējiet. Jā. Šodien tas, kas notiek daudzās pasaules valstīs, apskatieties, kas bija Dubaja pirms 50 gadiem. Tas bija tuksnesis, tur nebija ceļa starp Abu Dabi un Dubaju. Šodien tā ir viena no bagātākām valstīm un pilsētām. Partners, kuru man izdevās piesaistīt Latvijai, vai ne, un mēs izveidojam šo sadarbību, ir uzbūvējis pusi no Dubajas. Ja jūs neticiet, aizbrauciet, apskatieties uz katras mājas, jūs redzēsiet MRs, ja viņi to ir uzbūvējuši. Apskatieties, tā ir tā realitāte, viņi to ir izdarījuši. Un šodien tādi projekti uz 3 miljārdiem tiek realizēti dažādās pasaules valstīs. Bet mums ir jābūt, jāpieņem lēmums, vai mēs gribam piesaistīt bagātus, turīgus cilvēkus Latvijai, kas brauc tērē, kas iet restorānos, kafejnīcās, veikalos un atstāja naudu. Vai mēs gaidīsim Briseles bēgļus? Nav alternatīvas, jo šī dzimstības un miršanas statistika kļūs vēl iznīcinošāk. Esmu dzirdējis, ka šogad nepiedzims jau vairāk par 12 tūkstošiem. Ja pagājušajā gadā bija 14 tūkstoši bērni, šogad būs jau zem 13 tūkstoši. Tā kā te nav laika vairs gaidīt. Un es varu pateikt to, ka Dubaja šodien ir viena no bagātākām pasaules pilsētām. Abu Dabi ir viena no bagātākajām. Jā, tur ir nafta, tur ir gāze, bet galvenais, tur ir gudra vadība. Tur ir cilvēki, kam bija vīzija, kā attīstīt to visu. Tas pats, kas bija Singapūrā. Neliela valsts, kurā nekā nebija, tur atdalījās no Malāzijas, tur 90 reizes mazāka nekā Latvija, lai gan cilvēku skaits tur ir 6 miljoni. Viņa šodien viena no bagātākām pasaules valstīm ar IKP uz vienu iedzīvotāju apmēram 100 tūkstoši dolāru, kas ir 4 reizes vairāk nekā Latvijā. Mēs to varam izdarīt, bet ir viena lieta, ir jātiek vaļā no idiotiem un sliņķiem, ja tie, kas šodien traucē valstī attīstīties, un piemēram tagad visa tā ažiotāža pieminekļus, tagad Detolī tur iznāk mērs un saka, tas bija pēdējais, mēs tur atbrīvosimies no Krievijas impērijas tur visādiem simboliem. Piedodiet,
tad lūdzu pasakiet, ka viss klusais centrs Jugendstils tiks nojaukts nost. Tie ir simboli, kas nāk no muzeju, visi mākslas muzejs un citi, tie uzbūvēti cariskās Krievijas laikā. Mm-hmm. Tā ir mūsu vēsture. Latvija izveidojas 19. Gadsimta, tad 1918. Gadā. Tas tika būvēts pirms tam. Tad ko tagad? Braucam pa Vanšu tiltu, jaucam nost padomju laika atlieka. Salu tilts, padomju laika tilts, zinātņu akadēmija, jaucam nost. Nu, ot, tie, kas ir pie varas, tie grib nojaukt, iznīcināt. Un ziniet, kas man pozitīvi atkal pārsteidza. Tad, kad gan es, gan, piemēram, Linda Liepiņa, publiski, piemēram, viņa nostājās pie Oskara Kalpaka pieminekļa un pateica, ka Kalpaks ir kalpojis Krievijas impērijai, jo viņš bija virsnieks Krievijas armijā. Pirms, ar uzvārdu Kalpaks. Jā. Un varbūt tad arī kāds teiks, ka vajag aizvākt šo pieminekli, ja? Varbūt Raini vajag aizvākt prom, tāpēc, kad viņam tur arī ģimenē bija radis saistībā ar visiem tiem sarkanajiem tā laika. Tā mēs varam aiziet līdz absurdam. Es varu pateikt, vieglāk, protams, daudziem ir iznīcināt, nekā kaut ko uzbūvēt. Es piedāvāju, neaiztiekam lūdzu, mums jālepojās ar to vēsturi, kas šeit ir bijusi Rīgā. Hanzas pilsēta, viena no skaistākajām Jugendstila pilsētām valstī. Tur cilvēki, kas atbrauc pirmo reizi, viņi to visu bauda. Tas, kas rada problēmas, ir tie skatlogi pirmajā stāvā, tā nabadzība, nu, kad beigās parādās, ka tur, kur vajadzētu būt vislabākajām, visdārgākajiem tur skatlogiem ar visu to skaistumu, šeit mēs redzam pārdot, iznomā, un kā daži teica, tie, kas nesaprot šo valodu, viņi saka, tas, ko mēs esam pamanījuši, ka jums ir divi magnāti, divi milzīgi uzņēmumi. Vienam ir nosaukums ir iznomā, vienam ir pārdot. Kam viņi piedara, mēs varam pasmieties, bet tā ir traģiska, realitāte, un tāpēc es saku, ir jāizdara viss, lai esošo varu nomainīt, un es vienkārši saku, es esmu gatavs darīt visu, lai paceltu Rīgu, lai paceltu Latviju, bet tas, ko es varu izdarīt, jā, ļoti daudz man rakstu, jā, bet dari taču kaut ko, lai es to izdarītu, man vajadzīgs jūsu balses nākamā gada pašvaldību vēlēšanās jūnijā par Rīgu, jo mēs runājam par Rīgu, a 26. Gada oktobrī jūsu balses būs vajadzīgas saimes vēlēšanās, lai mēs varam nomainīt arī esošo varu. Nu, tas ir grandios plāns, protams, jo sistēma, kura tagad valda, teiksim, jo es runāju ar daudziem saimes deputātiem, un aizkadrā viņi visi saka, ka nu, cīnīties ar sistēmu, tas nav reāli, tāpēc, ka tā sistēma apēdīs tiem. Vai nopērk, jā. Ar āmatu apskatieties, nu, uzvārdiņus šodien varbūt nesaukšu. Vietas pārdevās par vienu āmatiņu, vietas pārdevās par otru āmatiņu, vai ne? Jā, tā tas ir migrācija, vai ne? Un par āmatiņiem, vai ne? Tas, ko es vienkārši saku, jā, un kāpēc Šlesers nav ērts viņiem, tāpēc, ka viņi mani nevar nopirkt. Da jūs tā kā Krievs ir kā Zanoza. Jā, un es radu viņiem problēmas, jo šodien, nu kā pirms vēlēšanām, pēdējā dienā, pēkšņi, tad, kad ir aizliegta jebkāda reklāma, visus soctīklus medijus pārpludina ziņa. Puķins ir maksājis pēdējo gadu laikā Šlesaram katru gadu 2 miljonus eiro. Nu kā, notiek karš Ukrainā. Krievija tur ir iebrukusi, mirst cilvēki. Nu, skaidrs, ka ja jau Puķins dod naudu Šlesaram, tad nevar par viņu balsot. Un tūkstošiem cilvēku nenobalsoja par Šlesaru un par partiju Latviju pirmajā vietā. Paiet divi gadi, kad nāpus saka, pārbaudījām, nē, nekas nav bijis, visi kārtībā. Bet principā tas notika, tas veids bija kādā veidā ietekmēja vēlēšanu rezultātus. Jo mēs pazaudējam vismaz, es tā domāju, 5 vietas. A ja 5 vietas, tad būtu cita valdība un cita politiskā šodien situācija, nevis tāda, kā šodien ir valdība, ir cik balss? 52. Ja man būtu par 5 balsīm vairāk, tad šī valdība nebūtu nemaz apstiprināta. Būtu bijusi cita valdība. Šlesers kungs, cik jūs domājat, reāli jūs paņemsiet Rīgā vietas? Es gribu aicināt, lai man ir 51%, lai man ir vairākums. Es pēc tam pieaicināšu noteikti arī cilvēks no citām partijām, ja kāda tiks ievēlēta, ja profesionāli cilvēki. Bet es gribētu, lai man nebūtu jārēķinās ar visu šo politisko tirgu, lai man nevajadzētu tur iet un lūgties kādam. Ja es gribu vienoties ar Latvijas tautu. Ja rīdzinieki iedos man mandātu, es esmu gatavs strādāt dienu un nakti un pacelt šo pilsētu. Ja. Un šodien, kas saka, tas ir
tas, kas ir vajadzīgs. Ir vajadzīgs politiķim, kam deg acis, kas ir gatavs strādāt režīmā 24/7. Un ziniet, kas pats svarīgākais? Ir vajadzīgs telefons, kurā ir iespējams piezvanīt cilvēkiem dažādās pasaules valstīs, un kuri ir gatavi investēt šeit naudu. Un tā ir tā reālā lieta. Man ir draugi visā pasaulē. Es darīšu visu, lai viņi investē Latvijā. Šodien tie, kas atbrauc, viņi saka, piedodiet, bet mēs nesaprotam jūsu šo politiku. Nu, kas tā pa politiku un tā tālāk. Ja? Mums ir jānodefinē skaidra pozīcija. Latvija ir neatkarīga valsts. Mēs esam Eiropas Savienības un NATO valsts. Ja? Un mums jākļūst ļoti bagātai. Mums jāpiedāvā mūsu geogrāfiskā vieta. Piemēram, pašas ostas, ekonomiskās zonas. Jā, mums jāpiesaista amerikāņi, ķīnieši, jāpiesaista kompānijas no visas pasaules, lai šeit būtu loģistika. Ar Kazahstānu jāstrādā, ar Vidusāzijas valstīm vai ne, ar Indiju jāstrādā. Bet tas jādara politiskā līmenī, jo ir valstis, kuras neko nedarīs, kamēr viņi nejūtīs, ka ir politiskā sadarbība. Piemēram, šodien es saņemu ziņu, man atsūta, ja es vienkārši arī pie Rēzes parādīšu, bildīti tikai, redzku bilde. Ķīnas prezidents pieņem Ķīnā, Pekinā, Somijas prezidentu, kur ir mūsu vadība, kāpēc Somija grib sadarboties ar Ķīnu, kāpēc no Somijas ir tiešie lidojumi uz Ķīnu, uz Āzijas valstīm, tāpēc, ka viņiem ir stratēģija. Šodien apgrozījums starp Ķīnu un Eiropu gadā ir apmēram 1 triljons eiro. A cik Latvija apgrozījums no tā visa? Cik šeit ir Ķīnas ražotnes, kāpēc viņi neražo pie mums, pie tā ir jāstrādā, ir jābūt skaidrai stratēģijai. Mūsu saka, oj, to nedrīkst, a ko drīkst? Drīkst aizņemties, jā. Nu, tas nozīmē to, ka pie varas ir Latvijas naidnieki, kas grib iznīcināt šo valsti, iedzenot Latviju purvā, jā. Un Latvijas cilvēkiem ir jāzina, ka šodien ir naidīga vara, kas dzen Latviju parādos, un viņiem nav plāna kā pelnīt, jā. Aizpiedāvāju mainītu, aizņemties es nebaidu. Ja tu aizņemies un investē biznesā un attīstībā, būvē tiltus, tur tuneļus vai kādas ēkas vai infrastruktūras objektus, bet ja tu aizņemies un apēd, tas ir tā kā privātais, ieķīlā māju, paņem kaut kādus 100 tūkstošu bankā un aizbrauc un kaut kur notralina, smuki uzdzīvo, atbrauc mājās, banka saka, dodiet naudu. Nevarat atdot, mēs jums atņemam jūsu māju. Mm-hmm. Kurš var atļauties vienkārši nodzert māju vai notralināt māju? Un cilvēkam tā atbildība, ka viņš tā kā nedrīkst pazaudēt, kaut kur ir jādzīvo. A valsts ierēģi aizņemās ar domu nekad neatdot šo naudu. Principā viņi ved šo valsti iznīcībā, iedzenot mūžīgos parādos. A parādi vienmēr jāatcerās, būs jāatdot agri vai vēlu, un jo lielāka tevi parādi, jo mazāk tu vari ietekmēt situāciju. Mēs šodien esam tādā veidā jau zaudējuši neatkarību, jo mūs kontrolē mūsu kreditore. Slesir kungs, es saprotu, ka pēc šīm skarbajām teiktajām runām jums te būs baigā pretkompānija, lai jūs mēģinātu, kā saka, nomočīt un nobīdīt nost no tā vēlēšanā. Nē, nevajag. Kas saka, mani mēģināja ar Puķinu nobīdīt, vēl daudz ko citu. Nebaidieties? Man šodien, nē, es esmu gājis ar ugu un ūdeni, man ir visāda pieredze, bet šodien es gribu dot iespēju. Es nevis lūdzu sevi iespēju, es negribu būt par mēru, tāpēc, ka man vajadzīgs krēslas. Es esmu, nekad neesmu baidījies pazaudēt kādu amatu, ja kāds atcerās. Vienmēr biju gatavs rīkoties radikāli. Es gribu dot iespēju Rīziniekiem, piedāvājot savu kandidatūru un pateikt, Rīgai ir iespēja ievēlēt mēru, saimnieku, kas atbildēs par visu. Nevis ierēģņi atbildēs, mērs atbildēs, jā, un tur būs ļoti skaidrs spēles noteikumi. Tie, kas strādā manā komandā, tie, kas strādā labi, tie tiks atalgoti. Tie, kas strādā slikti, tie nebūs manā komandā. Klausieties, cik es atceros, jūs esat pirmais, kas pasaka skaidri un gaiši, ka jūs uzņematies personīgi atbildību. Jā, cita varianta nav, jo gala rezultātais nevar būt tā, es mērs, es neko nesaprotu. Tas, ka tavā pakļautībā var būt kādi cilvēki, kas pieļauj kādu kļūdu, tas, diemžēl, notiks. Bet tu tāpat kā mērs, tev jārīkojas ātri, tu nevari piesaikt. Ja kāds strādā slikti ārā, lietas tādu, kas strādā labi. Bet es varu pateikt to, es neesmu visgudrākais, kurš zina atbildes uz visiem jautājumiem.
Bet ir tas teiciens, nebaidies no gudriem cilvēkiem, no gudriem padomniekiem. Un mani padomnieki būs uzņēmēji, tie, kas rada īstas darba vietas. Ja? Un Tirdzniecības rūpniecības kamera un Darba devēja konfederācija. Pēc būtības es piedāvāšu, veidojiet Rīgas domē savu pārstāvniecību, lai jums nav jāiet pie ierēģiem, lai ierēģi nāk pie jums un saskaņo lēmumus, kā pareizi Rīgā darboties. Ja? Jo tie, kas rada ekonomisko pieaugumu šajā valstī, tiem ir jābūt arī šīm teikšanām. Jo nevar būt tā, ka idioti rada noteikumus tiem, kas cenšas kaut kādu ekonomiku šeit attīstīt. Tad Tirdzniecības rūpniecības kamera, Darba devēja konfederācija būs mani vistuvākie partneri un padomnieki strādājot, vadot Rīgas domu. Ok, turpinoties mūsu sarunē, skatos uz pulksni, principā viņa tūdaļa beigsies jau drīz. Viens no pēdējiem jautājumiem. Ar ko atšķirās Ainārs Šlesers buldozers pirmo reizi ieejot politikā no Aināra Šlesera, kas tagad ir Saimā, kas tagad atkal tajā zupā ir iekšā, un viņš saprot, ka kaut kas tomēr ir mainījies un kaut kas varbūt ir bišķiņ savādāk? Nu, atbildi ļoti vienkārši, pirmkārt dzīves pieredze, jo pieredze to arī iegūt caur šiem puniem, ko tu esi dabūjis, arī caur kļūdām, ko tu esi pieļāvis. Un arī atbildības sajūta cita. Man ir 5 bērni tagad, man ir jau mazbērns, būs vēl viens drīz. Un es kā vectētiņš šodien skatos uz to, ka tad, kad tu esi jauns, tev liekas, ka visa dzīve priekšā un ka tu varēsi tur vispār nereiķināties ar laiku. Es redzu tā, ka ja man tagad ir 54, skaidrs, ka man patīk Raimonda Paula princips. Viņam 89, viņš joprojām ir skatuvs. Un es, cik Dievs būs atvēlējis, tik es arī centīšos būt uz savu skatuvs. Bet, ja mēs runājam par to darbu, par kuru tagad, lai paceltu valsti, es teiktu, tā ir vajadzīga 10 gadi apmēram. Nu, 8-10 gadi. Es esmu gatavs vismaz 2 termiņus norukāt. Un man ir motivācija. Es gribu, lai mani mazbērni dzīvo Latvijā. Es negribu, lai viņi aizbrauc prom. Un es gribu pēc sevis atstāt Rīgu, kā bagātu pilsētu, lai to, ko tagad skatās uz Armistēda laikiem, lai pēc tam teiktu par Šlesera laikiem, ja? Ka Šlesera laikā Rīga kļuva bagāta, attīstīta, šeit ienāca nauda, cilvēkiem bija darbs, un es gribētu vismaz pusi no cilvēkiem, kas ir aizbraukuši no Latvijas projām, atvest atpakaļ. Bet, kā es teicu, nomotivēt caur iespējām Latvijā. Mums ir jāpalielina izglītības eksports, medicīnas eksports, mums ir jāstrādā visos virzienos. Tā kā visi cilvēki, kuriem būs kaut tā viena laba ideja, kā attīstīt Rīgu, tie būs mani sabiedrotie. Jo tie, protams, ir vajadzīgi sētnieki, ir vajadzīgi šoferi, ir vajadzīgi parastie cilvēki, jā. Bet, lai attīstītu, ir vajadzīgi cilvēki ar labām idejām. Un ļoti bieži notiek tā, ka runā tagad par vienradžiem, tur miljārdu kompānijiem, kāpēc pie mums nav. Tāpēc, kad politiski nesaprot, ko vajag atbalstīt, tad tur ir jājūt. Ja tu jūti, ka te kaut kas labs notiek, tev ir jāatbalsta arī tie jaunie censoņi. Mums jāizveido Silīcijas ielēja. Es esmu gatavs braukt uz Ameriku un vienoties ar kādu no lielajiem spēlētājiem un atvest viņus uz šeit. Man ir plāns, kā es to izdarīšu. Un tas plāns nav saistīts tikai ar to, ka es esmu izlasījis kādu gudru grāmatu. Man ir draugi Amerikā arī, kas teica, ja tu būsi Rīgas mērs, mēs palīdzēsim tev uz Rīgu atvest nopietnus amerikāņus. Nu ko, dārgie draugi, smuka perspektīva varētu izveidoties visiem mums, ja šis kungs tomēr nonāks tajā Rīgas mēra krēslā. Vismaz pēc tā visi teiktā. Es jums novēlu enerģisku, nu tādu pacēlumu, lai jūs enerģiju un jūsu domu biedri jūs neatstāja. Tā kā tas ir ļoti, ļoti bieži, kad iznāk, kad tomēr nu, kādam politiskam līderim paņem un to kolektīvu tā izvelk pa malām. Edmund, redz, es nobeigumā pateikšu tā. Ja cilvēki negribēs uzticēt Rīgu Šleseram, ja, tā būs viņa izvēle. Es esmu piedāvājis ļoti godīgi savu priekšlikumu, ja tā būs cilvēku izvēle. Tad attiecīgi, nu, mana sirdsapziņa būs tīra un es darīšu kaut ko citu, vai ne, jo es negribu kaut kur sēdēt, visu laiku izklaidēt cilvēkus kā opozīcijas cilvēks. Es esmu pozīcijas cilvēks, jā, un es skaidri saku, es eju, lai pārņemtu varu Rīgā, un mans galvenais mērķis ir vienoties ar tautu, vienoties ar īdziniekiem, vienoties ar partneriem no Tirdzniecības rūpniecības kameras darba devējiem
un izveidot tādu komandu, kāda Rīgā nekad nav bijusi. Un mēs, vēlreiz saku, katru gadu te būs ceļam krāne visapkārt. Būvniecība, kuru es šodien esmu gatavs piedāvāt, ir tāda, kāda pēdējo 30 gadu laikā šeit nav bijusi. Nu, dod Dievs veiksmi, enerģiju un laiku, lai tas viss piepildās. Dāmas un kungi, šodien Rīgas studijo viesis bija Ainārs Šlesers ar grandioziem plāniem. Nu, dod Dievs, lai viņi īstenojās. Visu labi.